tēviem, mammas un tētiem, paldies, ka jūs mūs piespiedāt iet uz latviešu skolu. Kaut gan mums nedēļas nogales tādas būs brīvākas, mums tiešām visiem ļoti pietrūks sestdienas rītos braukt uz mūsu latviešu skolu. Tā skola, kas mums ir atstājusi visus šos fantastiskos draugus, kā arī brīnišķīgās atmiņas. Par šito laiku esam iemācījušies, ka Rīga ir Latvijas galvaspilsēta, Fricis Bārde savā brīvajā laikā sarunājās ar kokiem, Jumis ir latviešu zīme un ka mūsu starprīts ir 2 minūtes garš. Savu daudziem gadiem mums ir bijuši vairāk citi bērni nekā tie, kas jums tādi sevišķi priekšā. Bet galu galā mēs esam tie, kas izturēlīs šai dienai. Sākumā es biju maz kautrīgs puisīts, kas ar citiem tik labi nesatīk. Bet tagad var droši teikt, ka visi no mums ir daudz vairāk sadraudzējušies. Mēs sastrādājamies uz kopējiem mērķiem arī ārpus skolas, kā piemēram spēlēt volejbolu savos klubos un satikties turnīros pa nedēļas nogalēm. Ir bijušas arī tik daudz foršas un smieklīgas atmiņas ar latviešu skolas draugiem, ko ilgu laiku atcerēsimies. Simtiem joku, interesantas lieldienu aktivitātes, privātās stundas, kad ierodas tikai viens 18. Bailīgais pagrabs, sasteigtās, bet gardās pusdienas pirms tautas dejām, Eglītes dekorēšana Science and Industry muzejā, kur tēlojam muzeja security, un mūsu mīļais jautājums – puiši, vai jūs gribat iespēlēt basketbolu? Nobeigumā mēs visi gribam pateikties mūsu vecākiem, skolotājiem un, protams, mūsu skolai par doto iespēju izveidot draudzības, attīstīt domas un iekļauties latviešu sabiedrībā. Mēs novēlam skolai, gan visiem skolēniem nākotnē tikpat jaukus gadus, kā mums ir bijuši. Paldies!